jau kāds gadus vēlāk, tad bija atklājums, ka šāds brīnišķīgs meditatīvs izskaņas bezgalīgs ir Gustavam Mahleram viņa pēdējos simfoniskos darbos, gan ciklā dziesma ar zemi vai 9. simfonijā. Šī te tāda ir kā aiziešana, aizlidināšanās no šīs pasaules, no kalnu virsotnēm kaut kā pēdējo vakara, tāda krēslas skatieni, tāda skatieni uz šo zemi. Pasakaini skaisti, tas tā likās, un tad es arī dažos savos gabalos tā bija iespaidots no šīm vizuālām filmu meditācijām, bet tādā rosinošā, skaistā, tādā plānā, teiksim, cik pasakains ir, vasaras saulietis savā bezdelīgumā. Ja? Tur ir tik daudz tur ir krāsu un gaisu, nianšu, un liekas, ka pat jau būs sakrēslājis galīgi nē, bet vēl ir tik daudz tur tāda tikko ļaušana, tāda uzkot, tur ir zaļais stārks nāk. Un kaut kā līdzīgi varbūt vispār ir ar gada laika ciklu, teiksim, no pavasara līdz rudenim un līdz vēlam rudenim arī īpaši šita vasaras izskaņa, vasaras tāda fantastiskā, netveramā pārēja parudenī, tāda atpasakā parudenī, tāda dziļāk rudenī. Tā kā tas man drīzāk tā paudzināja tādu iespēju arī kaut kā izteikties mūzikā, un tas patiesi, tas jau nav nekas jauns vai dievs, tas jau ir mākslā, kultūrā tik arhetīpiski, ja padomā, cik vispār nav šedevru radīt uz tāda gada laiku, teiksim, ciklu dramaturgiskā modeļa pamata. Tas ir Viedres Straumēna, un tas ir Čehova Irša darbs arī no tāda pavasara līdz. Tas ir kā ir pamatas, jā. Bet jums vēlreiz izskanīt tā ieskanās tieši septembra mēnesī nosauktā septembrā. Jā, tas ir no viena cikla, 7-daļīgi tāda cikla, jā, viena daļa septembris, jā. Sākumā ir mājas, tad tur vēl dažas daļas par vidu, tas viss nav līdz septembrim, un tad tur vēl kāda izskan. Jā, tad daži, un es kaut kā, man tas tā iepatikās, ka es arī vēlākā laikā tad esmu šādi tāda izskan, un šāda dramaturģijas modeļa kaut kā turējies vairākos arī opusos, jo šī izskaņa man likas arī tāda attīroša, tādā veidā. Pavasars ir ar tādu šlunku, ar tādu grābienu viss kaut kā uzplaukst, uziet gaisā, bet tad šī aiziešana, šī rāžas nogriešana, šī rāžas atdošana, šī atkal tāda novietnāšanās, tā ir tik pakāpeniski, tik ilgi, tas ir tā kā attīra kaut kā. Vai tas ir tā kā, teiksim, jūras malā caujās pagrābtas baltās smilts. Tas grābiens ir ātrs un tāds negausīgs, tad ļaut, lai tās smilts ilgi biest caur pirkstiem. Varbūt, ja paskatās pret gaismu, tad tik daudz var saskatīt, tur noteikti kaut kāds zelta smilšu graudiņš arī atradīsies, un tik daudz kas. Un ilgi tā kā no smilšu pulksteņa biest tās smiltas, un tur vēl pavilcina, tu nelaid viņas no saujām ārā, un vēl tev ir vēl, un tas ir kaut kāds valdzinājums un vilinājums bijis, un šie opus tad iznāca arī metrāžu ziņā garāki. Tāpat es rīt, kur bija mājas un septembris, tā sanāca tāds 30 minūtes, un tad pirmā reize, kad spēlēja, tad profesors Adolfs Skolte
daži jau bija tā diezgan nepatīkam šokvēt, ka tas tik ilgi, ka nevar nosēdēt. Nebeidzās, un tas viss jau, tas viss tādā klusinātā dinamikā. Tur jau vairs nav nekāda līkšķa, tas ir vai tādi, Protams, es viņu sākumā nenospēlēju arī cik labi, taču vēlāk es kaut kā tā iespēlējos un varbūt emocionāli piesātināt, un es dabūju par 5 minūtēm īsāk, jo kā emocionāli sakrams un tas bet bija tāds arī tāds. Šāds skaidrs bija kāds sakaļ tādā ideoloģiskas lēmums pietiekami pieņemams, ka varēja atskaņot, jā, tas bija kādā kontekstā tas izskanēja. Tādā autokoncerta mākslas darbinieku namā, kur bija tādi. Jaunais bija tas, ka varbūt tādi viena autora vakari muzikā nebija tik izteikti tā laika. Dzemnieku tādas solo vakari, bet muzika tā, ka viens pats pie klavieriem, viss programmas, tas varbūt kā bija piemērsams. Jā. Tādā veidā. Tagad ir kā vajadzētu sekot muzikai, bet to citā reize. Tas šobrīd to nevar. Varbūt vēl labāk, lai tas paliek jums kā mīts. Jo, kā bija teicis Pēters Balkovskis, kur es visu zinu, Imants Zemzeris plaši pazīstams ļoti šaurāk Mēs ar Dāvu, kad apskatījām šīs bildes, ko savulaik 74. gadā Jānis Kreisbergs ir uzņēmis, kur Anta Grīnberga organizēja par performanci Jūrmalā Antoni veltību 7. tūkstnesī. Mēs nespējām saskatīt to kā Dāvs ar dažādiem tādiem epitētiem izteicās par to, nespēja komunicēt šī atsešanātība, šis vēsums, augstums visādās izpratnēs, ka šie darbi ir pietiekami, dzīvi apliecinoši romantiski pozitīvi. Kā tu viņu uztvēri, kā tu mēģināji to, kas tu mēģināji pateikt? Vispirms man ir gribās teikt, ka es esmu pašpietiekams un man īpaša runāšana neinteresē. Un otrs vispār, kad filmas ir jāskatās, bet nes jāklausās, ko par viņām stāst. Un es nepiekrītu gandrīz vai 50% tam, ko Dāvis stāstīja, jo viss man likās pozitīvs un interesants un gan radošs un revolucionārs, bet nevis pervers. Ja? Varbūt cilvēkam ir kaut kāds pašam problēmas, ja viņš to jau no sākuma ir dramatizējis šo situāciju ar Antonioni. Ja? Kas attiecas par šito te sarkano tūkstnesi? Jā, tā inspirācija tur tomēr ir nevis tikai 3 kadros, bet viņi bija kāds 300 kadri, ja? No tās filmīs ir palikušies tikai maz gabaliņi, ja? Un, protams, kad ir tā nespēja būt ar kādu kopā, ja? Ir tā vēlēšanās milzīgā būt un tā vientulība, ja? Un tas ir, un tas arī tur man daudzās vietās ir gājis cauri. Es tev mēģināju uzrakstīt, lai būtu kaut kas, ko pateikt, pēc imanta man pilnīgi nav ko vairāk runāt. Ja? Man Antonioni ir tāds dvēseles aristokrāts, ja? Kas visu mūžu ir meklējis savu identitāti. Ja? Un tas, ka viņam forma un saturs ir vienmēr novatoriski, katrā filmā citādāk. Ja? Man liekas, ka viņš parāda konkrēti arī visu to savu kritiku pret sabiedrību buržuāstisko. Ja? Un Ķīnā viņš meklēja nākotni, un nākotni tur arī ir īstenībā tagad, ja? Jo viņi sponsorē Ameriku šobrīd ar naudu. Ja? Un kāpēc viņiem nav banku krīzes? Un vēl viņš, man liekas, pasaka, kad reinkarnācijas nebūs. Un Zabritskī point, jā, tā varētu būt tā mierpilsoņu kultūras uzspridzināšana.
Jo tas arī ir vienīgais vispārībā, kas arī būtu bijis jāizdara, tas nav izdarīts. Par nespēju būt kopā, vai ne? Viņš ir par gara brīvību, ja. Īstenībā man tur nekas daudz nav ko teikt. Man konkrētāk ar Antonionijas saskar bija tad, kad bija Rīgā tā milzīgā izstāde, ko tas vācietis taisīja mūsdienu utopiju, ja. Tad es tur uztaisīju tādu performanci satiktie, pazaudētie un tie, kas paliek. Un tad es 30 dienas, katru dienu gāju no mājas ārā un gāju pie kāda. Un laidu viņu iekšā, lai viņš taisa ar mani savus grimas. Un mēs to fiksējām ar pilnīgi ģeniālo gleznotāju un fotogrāfu un arī kino operatoru Andregu Glīti. Aiziet rīt viņam atklāja izstādi glezniecības, ja. Un tad vēl bija pēdējie divas performances, ko es taisīju nobeigumā. Viens saucās Black is Black un viena bija White is White. Tās te nav izstādīts, jo tas jau gāja kaut kur pār tai robežā 804, ja. Un tad pēdējā lieta, ka man projektā ir idejas līmenī filma, kurai ir nosaukums Time. Un tas arī kā ir ar Antonioniju, bet tas viss ir nepastarpināti, nekonkrēti. Paldies! Nedaudz vairāk.